Pagājušajā nedēļā šajā studijā bija finanšu ministrs Arvils Ašerādens, kuram es jautāju par saimes rīcību, lemjot par šo nodevu, banku nodevu kredītņēmēju aizsardzībai, tā arī nesagaidot laikā Eiropas centrālās bankas atzinumu par šo, un paklausīsimies sākumā, pirms par to runājam, ko Ašerādens kungs par to teica. Likums nosaka to, ka mums ir jāsaskaņo ar Eiropas komisiju šādu lēmumu. Nevis par centrālās bankas šajā gadījumā. Nevis komisija, atvienojas Eiropas centrālā bankas. Un ja tas nav noticis? Gaidīsim atbildi no Eiropas centrālās bankas. Bet likums taču jau ir pieņemts. Gaidīsim atbildi no Eiropas centrālās bankas. Kādā ziņā vēstuli nosūtīt? Jā, Ašerādens kungs saka, gaidīsim atbildi, esam sagaidījuši atbildi, potenciāli negatīvi ietekmi uz tautsaimniecību, uz investīciju vidi, nākotnē dārgāki kredīti, ko tagad, kad esam sagaidījuši šo atbildi, bet likums jau pieņemts. Divās daļās noteikti šo jautājumu saglabāt. Viens ir tas, ko jūs tikko minējāt, ka mēs zināms konsekvences šim lēmumam, jūs pieminētās, un otrs ir tas, ka cilvēks spēja samaksāt par šiem kredītiem. Un te bija jāpiņem lēmums. Viena lieta gan ir ļoti skaidri izīmējās. Ļoti skaidri izīmējās šajā procesā, ka vienotības vadošie politiķi savā starpā nesarunājās. Budžeta komisijas vadītājs ir Ērkungs, kurš cits starp arī šo ideju viens no tiem, kurš atbalstīja, un finanšu ministrs, kā mēs dzirdam, kurš nemitīgi laipo attiecībā par šo ideju. Drīks, nedrīks. Ja tā ir tāda politiskā spēle, tad pārāk dārga spēle uz nodokļu maksātāju rēķina. Bet jūs taču pats to atbalstījāt? Jā, es viņu atbalstīju, protams. Es viņu atbalstīju, un tāpēc, ka grūtā brīdī kredītņēmējiem valstī ir jānāk palīgā uz zināmu laiku un zināmu terminēt. Ka tieši no apvienotā saraksta bija... Apzināmies, kad ir konsekvences. Tam var būt konsekvences. Mūsu kolēģi arī piedāvē arī vēl alternatīvu skatījumu. Sprindžokungs, mēs esam par to diskutējuši un rezultātā saimas vairākums atbalstīja šo scenāriju. Es arī personīgi par viņu balsoju, lai mēs palīdzētu cilvēkiem, lai viņi būtu spējīgi nomaksāt kredītus, lai nesāktos jauni maksāt nespējas viļņi. Sapratu, atbildi tieši no apvienotā saraksta gan bija vairāk arī, kas atturējās un nebalsoja, jūs pats balsojāt, bet mans jautājums... Un vairums frakcijas balsoja. Jā, bet mans jautājums šajā gadījumā bija tiešām par formātu. Eiropas centrālās bankas atbildes, saprotu, atnāca aptuveni nedēļu pēc lēmuma pieņemšanas. Nu, droši vien, ka šī nedēļa nebūtu mainījusi neko būtisku lēmumu pašā pieņemšanā, vai nav tā, ka apzināti tika pajautāts tik vēlu un atbildi netika gaidīt ļoti labi apzinoties, ko Eiropas centrālā banka atbildēs? Tas, ka bija diezgan skaidrs, ko Eiropas centrālā banka atbildēs, ir tiesa. Viņi izsaka bažas, tāpat kā mēs saimā redzam bažas par to, kas notiek finanšu sektorā kopumā. Un šie te soļi attiecībā uz atbalstu kriptovalūtu kredītu ņēmējiem, diezgan skaidri saimas vairākums parādīja saimas gribu parādīja bažas un rūpes par mūsu iedzīvotājiem. Un trešdien budžeta komisijā tad mēs arī detalizētāk vēl izpētīsim šo te centrālās bankas atbildi vai vēstuli, bet tas nav nekāds jaunums. Jā. Es aicināšu šo jautājumu pastīties divās dēļas. Eiropas centrālā banka ir tā, kas arosināja un faktiski pacēla Eiroboru procentu likmes, ka kredīti palika visiem dārgāk, stipri dārgāk. Latvija nedaudz citā situācija nekā klasiskai rietuma Eiropa. Tāpēc mēs arī uz šiem jautājumiem nevaram skatīties tikai un vienīgi, ko mums rekomendē vai nerekomendē Eiropas centrālā banka. Mums ir jāskatās uz savu tautsaimniecību un saviem cilvēkiem. Tad es saprotu, tas, ko Ašerādens kungs teica, likums prasa, tas īsti neuztrauc šeit nevienu. Tas uztrauc, protams. Protams, tas uztrauc, un tas ir zināms kāzus, kas būs jāatrisina. Un ļoti slikti es varu pievienoties tam argumentam, kad šāds skaņojums šī informācija nebija jau pirms galīgi mēs pieņēmām lēmumu. Tad iespējams mēs būtu veikuši kādas nelielas korekcijas vai vismaz noskaidrojuši visus argumentus. Kādas var konsekvences tas ilgtermiņā vēl bez jūsu minētajām? Tas ir ļoti būtiski. Mm-hmm. Jāsaka, korekcijas procesa gaitā tika veiktas gana daudz, un tā pēdējā versija bija optimālā, tā kā tur es domāju, ka nebūs nekāds čēršs.